Ministru prezidents Kristiāns Kariņš aizvadītajā ceturtdienā valsts prezidentam Edgaram Kevičam iesniedz demisijas rakstu. Un kā jau vairāk kārt minējām, tad šodien un rīt prezidents tiksies ar visām Saeimā pārstāvētajām politiskajām partijām. Ierasti pēc konsultēšanās ar politiķiem valsts prezidents atbilstoši Satversmei nominēs premjera kandidātu. Un šorīt par nākamās valdības veidošanas procesu uz interviju mums pievienojas Rīgas Stradiņu universitātes lektore, politoloģe Lelde Metla Rozentāle. Labrīt! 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 Ja, nu šajās dienās iekšpolitikā tiešām fokus ir uz valsts prezidenta sarunām ar, un konsultācijām ar Saeimā ievēlētajiem politiskajiem spēkiem. Ko varam gaidīt no šīm konsultācijām? Nu, faktiski pirmais, ko mēs varam gaidīt, ka prezidents, kā jau viņš ir teicis, izies cauri pilnīgi visiem politiskajiem spēkiem, kas šobrīd ir ievēlēti parlamentā, jo tāds arī tas process ir atbilstoši likumdošanai un normatīvajiem aktiem, bet, kā jau viņš ir teicis, viņš to izdarīs divu dienu laikā, un rezultātā, protams, viņa mērķis ir saprast gan katras partijas gatavību sasniegt jau prezidenta iepriekš definēto mērķi, kā būtu šī valsts perspektīva attīstība, plus, protams, arī uzreiz domāt par to, kāda veidojas šī matemātika, ko mēs saucam, jeb respektīvi, kāds kurai partijai varētu būt, jeb partijas virzītam kandidātam, atbalsts koalīcijas veidošanas, jeb valdības veidošanas procesā. Es saprotu, ka tās ir tikai prognozes, un tomēr, kā jūs teiktu, cik liela varbūtība ir, ka prezidents arī pēc šīm sarunām izvēlēs nākamās valdības veidošanu uzticēt jaunās vienotības pārstāvēja Evikai Siliņai? Nu, es domāju, ka šobrīd visdrīzāk, ka tā, ja nenotiek kaut kas ārkārtējs, tieši tā tas arī izskatās, jo, lai kā mēs citādāk rēķinātu, mēs neredzam, ka, piemēram, apvienotā saraksta prezidents virzītu kandidātu no apvienotā saraksta, ka šobrīd būtu šim kandidātam pietiekams atbalsts no pārējām politiskajām partijām, lai varētu savākt parlamentā vairākumu, proti vismaz 51 deputātu atbalstu. Un tieši tāpat skatoties uz citiem partneriem, kā mēs zinām, tad ZZS un progresīvie ir pateikuši, ka viņi neplāno virzīt savus kandidātus, tātad nosacīt tās partijas, kuras šobrīd runā par valdības kodolu veidošanu. Un tāpēc, principā, šeit varētu būt tikai stāsts par Nacionālo apvienību vai apvienoto sarakstu, bet es neredzu, kā šiem kandidātiem varētu izdoties, kā es teicu, savākt nepieciešamo vismaz 51 deputātu atbalstu parlamentā. Līdz ar to reāli šajā brīdī tā loģiski vērtējot, tā ir jaunā vienotība, kuras kandidāts tad arī varētu būt reālākais pretendents uz premjera amatu. Mm-hmm. Bet vai jūs sagaidāt, ka vispār nu, tā tad attiecīgi droši vien šajās divās dienās kāda no nosauktajām partijām vismaz oficiāli nosauks vai nominēs vai stādīs priekšā prezidentam jau tādā oficiālā kārtā šo te savu kandidātu? Vai iespējams, ja arī kaut kas tāds notiks, tas paliks pils sarunās un sabiedrība par to neuzzinās? Nu, es domāju, ka mums jau ir diezgan skaidrs, ka apvienotais saraksts Pīlēnu kungu vēlēs vienu uztur kā savu kandidātu, nu, vienlaikus nepiesakot viņu tā absolūti oficiāli, tāpat laikā visu laiku sakot, ka viņš, ja būtu tāda nepieciešamība vai ja būtu tādi apstākļi, tad viņš jau nekur nav pazudis, viņš ir un viņš var tikt virzīts. Nu, Nacionālā apvienība ir bijusi tomēr tāda piesardzīgāka, jo es domāju, ka viņi tomēr apzinoties iespējams jā, šo te manis jau pieminēto iepriekš matemātisko kalkulāciju, neredz īsti nepieciešamību nu, tagad nosaukt kādu uzvārdu, jo nu, neredz tam tālāk kaut kādu loģisku attīstību, kāpēc tas būtu vajadzīgs. Jā, zinām, ka trīs politiskie spēki, jaunā vienotība, zaļo un zemnieku savienība un progresīva diezgan aktīvi tikās, notika dažādas sarunas par veicamajiem darbiem. Nu, tā no malas šķiet, ka tiešām tur bija vairāk kopsaucēju nekā pretrunu. Šajās sarunās zinām, ka nepiedalījās Nacionālā apvienība un apvienotais saraksts. Kā šobrīd izskatās, jo jaunā vienotībai ZZS un progresīviem nu, tā kopumā būtu absolūts minimāls vairākums 52 balss vai tiešām šīs trīs partijas veidos to kodolu vai nebūs nepieciešams arī citu partiju atbalstu un, teiksim, vēlmi piesaistīt valdībā koalīcijām?
Nu, ja mēs skatāmies uz to ideālo versiju, tad, protams, ka vislabāk valstiski šobrīd būtu, ja visi pieci politiskie spēki, tātad gan esošā koalīcija, gan progresīvajā un ZZS, izveidot vienu kopēju valdību. Jo nenoliedzami arī apvienotajā sarakstā un arī Nacionālajā apvienībā ir ļoti spējīgi politiķi. Un patiesībā, ja mēs domājam par jaunās valdības sastāvu, tad, protams, ja viņi būs jāizveido tikai no trīs partijām, proti no ZZS progresīviem jaunās vienotības, tad tas varētu būt pietiekami liels izaicinājums, tad, kad būs jāsāk runāt arī par konkrētām ministru pozīcijām. Un, teiksim, ja mēs domājam par progresīvajiem, teiksim, un ja saglabājas iepriekšējais dalījums, ka, piemēram, tātad katram partnerim bez vienotības atlikušiem partneriem katram pienāks 4 ministru pozīcijas, tad patiesībā ir jautājums skatoties uz 10 progresīvo deputātiem, nu, kuras varētu būt tās 4 ministru pozīcijas, kas viņiem varētu tikt uzticēts. Līdz ar to, protams, ka šī te politiskā spektra paplašināšana ar kādu no vēl divām partijām Nacionālo apvienību vai apvienoto sarakstu noteikti būtu kvalitatīvi liederīga, bet, protams, tas ir jautājums, vai šobrīd šīs divas partijas ir gatavas varbūt nedaudz pārkāpt savam lepnumam tam, ka nu, viņas iespējams nebija gatavas līdz galam valdības demisijai, un tas viņām bija pārsteigums, un ja pirms tam viņas bija tās, kas diktēja vairāk spēles noteikumus un teica, vai paplašināt vai nepaplašināt valdību, tad šobrīd viņas ir tās, kurām it kā nu, tiek dot iespēju pievienojieties, ja gribiet vai nepievienojieties, ja negribiet, tad, protams, ka tas ir tāds viņu viņiem izaicinājums, bet es domāju, ka ja viņi domātu nu, tādās valstiskās kategorijās, tad arī šeit varētu vēlētājiem to ļoti labi paskaidrot un teikt, ka principā, lai stiprinātu, lai virzītu valsti uz attīstību, viņi redz, ka viņiem ir pienākums iesaistīties šajā jaunajā valdībā, nevis noskatīties tikai no malas, nu kas tad tagad notiks un kā tad tagad jaunā vienotība mēģinās šos te divus citus nebūt nevieglos partners, jo ir jau jāsaprot, ka arī ZZS šobrīd varbūt viņi ir tādi ļoti draudzīgi un ļoti pakļāvīgi un tā tālāk, bet arī viņi ir pietiekami sena un pieredzes bagāta partija, kura jau nepaliks par jaunās vienotības tikai tādu mazo draugu. Viņi jau būs pietiekami pārstāvīgi ar savām vērtībām, ar savām interesēm, kaut vai runājot par tiem pašiem reģionu jautājumiem un izglītību reģionos un skolu reformu. Un es domāju, ka tieši tikpat izaicinoši, kā sadarbībā ar apvienoto sarakstu bija risināt, piemēram, skolu reformas jautājumu, tas varētu būt arī sadarbībā ar ZZS nākotnē. Jā, nu jūs savu analīzi šorīd tikai apliecina to, ka joprojām ir ļoti daudz neatbildētu jautājumu par to, kā tad varētu izskatīties nākamā koalīcija. Protams, sekosim līdzi un paldies jums šorīd arī par sarunu. Lielas paldies. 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 Rīgas Stadiju universitātes lektora politoloģa Lelda Metla Rozentāla par valdības veidošanas procesu šorīd sarunā.